šī ir robeža Krievijas puse. Masu pagaidīt. Lai nekūrī, kad jābara bandera. Un šī ir robeža Latvijas puse. Uz robežas var satikt daudz un var notikt jebkas. Neatkarīgās Latvijas patriots politiskajā trimdā. Karotājs pret Latviju un par Padomju Savienības atjaunotni. Lai atjaunot Padomju Savienību un socialismu Latvijā. Krievijas atbalstītāji Latvijā. Latvijas katoļticīgie. Krievijas pareizticīgie. Ukrainas separātisti Krievijā. Раз вот так, щёл, и сразу, понимаешь? Šajā ceļojumā uz robežām. Русские ж мы везде, где надо, мы туда едем, всем помогаем. И так же мы поедем к вам, будем помогать вам, стоять за Латвию. Аллах велик.